Es esmu Ēriks Dreibants, pavārs, kurš dzīvo laukos jau kādus 5 gadus. Pamatdarbs ir Rīgā, mūsu restorāna 3, pavāra un restorāna 3, bet nu, tas sirds darbs ir šeit līgatnē pavāra mājā. Mēs esam līgatnē un šitais te ir mans dārs. Es gatavošu šodien zandartu, jo tā ir tāda, manuprāt, forša zivs. To zaļums gatavojot es ņēmu no sava dārza, jā. Tāda pavisam forša garšviela kā puļgalve, kuru es labprāt visu lieku. Tās pamat garšvielas mums ir, tad varam iet iekšā. Recepte būs pavisam vienkārša. Visi dārzeņi, kas tagad ir pieejami, es viņus novārīšu, apcepšu sviestā un zandartu apcepšu garšaugos. Redz, kur ir zandarts man, kamēr panna silst. Es no sākuma apcepšu dārzeņus, pēc tam zīvi. Gatavojot ēst jau no laika gala, kad es biju pusaudzis, es ar draugiem devāmies dažādos pārgājienos tur meklēt kādas melnās tārķa līgstas, un tad mēs arī nakšņojām mežā. Tad vēl nebija izdomāti, vai pareizāk līdz mums atnākuši roltoni. Bija tikai kādi rīsi vai griķu. Un atrodoties dabā, mēs ar saviem draugiem, ceļbiedriem meklējām, kā to ēdienu varētu padarīt garšīgāku, un izrādījās, ka katrā gada laikā kaut ko var no dabas paņemt, kas ir ļoti garšīgs. Tā garša, tā nu, dzīves uztvere ir palikusi manī. Plīti izslēdzu laukā, pielējušu cidonijas sīrupu un tā bēru sulu sīrupu. Kulināri ir ļoti saistīti ar maniem hobijiem – bioloģiju, geogrāfiju. Sekojot Ingvaram, tu nonāc kādā Ķīnā un aizvien tālāk un tālāk un tālāk. Un tad jau tā kulināri vairs nav vienkārši ēdiens, ko tu paņem un kā uzpildies kā benzīntākā, bet viņam paliek daudz lielāka pievienotā vērtība. Es tu lieku rādu no sākuma, salieku tur atlikušo timjānu, rozmarīnu uzlieku un cepam līdz galam. Man jau ir visu laiku tā doma atcelt pēc sevis labāku planētu, nekā es esmu saņēmis. Nu, nav vajadzība mums apdraudēt zivs par katru cenu iekļaut savā ēdienkartē. Viens, kad personīgi es vaicāju, vai ir MSC certifikāts, nu, kas nozīmē, ka tās zivs ir ķertas draudzīgi, jo jāņem vērā, tās zivs jā, ir daudz, bet arī ir kādu metodu viņu ķert. Ir varbūt tās, lai noķero to vienu zivi, līdz paķer vēl diezgan daudz, kas mums nav vajadzīgi. Manuprāt, tur nu, nav nekas grūts. Tas saraksts, piemēram, ko rekomendē nelietot, pasaulē Latvijā nav nemaz tik garš. Atgriežoties pie tā paša aktuālākā tagad zuša, ja, mums kaut kad viņš bija ēdienkartē. Nu, nav bijis tā, ka cilvēki saka, jau, kur ir zutis. Tas ir mūsu spēkos, un arī interesēs viesiem piedāvāt to, kas ir tagad labākais no visādā ziņā, gan no dabas aizsardzības, gan no kulinārā, un to var ļoti viegli atrast. Pie sevis esmu domājis, kāpēc neizmantot tās zivs un netaist tos pašus zivju pirkstiņus un vēl no mūsu zivīm. Un varbūt tās pat garšīgāk būtu, uzrunājot kādu pārtikas tehnologu, atrodot kaut kādas jaunas garšas, jaunas receptes patērētājiem piedāvāt, jo tas, kad mums viens no tādiem ēdieniem ir, kur mēs pasniedzam brekšu kroketi, nav nereiz bijis cilvēks, kas saka, fu, es negribu breksi. Visi labprāt ēd, katrs desmitais saka, o, es nedomāju, ka breksis ir nu tik garšīgs.